Tagad es ļoti labi apzinos, ka tikko šī filma tiks publicēta dažādi sabiedrībā. Pazīstam, mazāk pazīstam cilvēki mūs automātiski ierakstīs kaut kādos folija galvās vai folija cepurītēs, tumsoņās un ko tik vēl ne. Es nolēmu šo filmu, kas manā uztverē ir brīdinājums par to, kāda 5G ietekme, kādu ietekmi 5G var atstāt uz mums, katru no mums un uz dabu mums apkārt un uz visu dzīvo. Nolēmu filmēt mazliet savādāk. Tas ir balstoties uz pašu piedzīvoto. Šī gada 13. jūlijā lieliskā garstāvoklī no Rīgas kopā ar draudzēm devāmies uz Liepāju, lai noskatītos prāta vētras koncertu. Cita starpā arī šajos pašos datumos šīs brīvdienās tika Liepājā palaists šis te 5G internets. Jāsaka, ka kaut kur esmu lasījis, ka viņi bija plānos palaist 18. jūlijā, tad nedēļa pēc tam. Vai tā bija sakritība vai nē, spriediet paši. Koncertu mēs bijām nolēmuši palikt ar draudzēm teltī, panākti Liepājā un devāmies uz šo telti. Telti mēs bijām uzbūvējuši Pērkonas parkā, kas atrodas metrus 200-300 no tās vietas, kur notika pats koncerts, tātad no stadiona, Liepājnieki sapratīs. Dīvainākais bija tas, ka lai arī mums nav tāda īpašība kā topogrāfiskais idiotisms nevienam, ne otram, mēs tomēr pēc koncerta apmaldījāmies. Pie tam jāpiemin, ka lietošu alkoholu mēs nebijām praktiski vispār. Nācās ieslēgt navigāciju, lai tiktu līdz savai teltī. Tas nu tā. Apgūlāmies, ja godīgi nogurums bija nežēlīgs. Mēs, protams, to norakstījām uz tālo braucienu no Rīgas. Nekādas vēlmes pēc kaut kādām romantiskām izklaidēm, pat vēlmes nebija. Kas parasti tomēr tā nav. Un arī laikams iespēja nebija. Bijām ļoti, ļoti saguruši, gribējām vienkārši nokrist. Un tad, kad mēs gulējām jau pirms iemikšanas, kādā brīdī es sadzirdēju, ka pāri teltī pārliežās gulbju kāsas. Tobrīd vēl nodomājām, vai cik skaisti, vai cik romantiski, un cik jauki. Taču, jau atgriežoties pēc tam Rīgā, sāku aizdomāties par to, vai tiešām gulbjiem jūlija vidū būtu laiks migrēt. Var jau būt, ka viņi pārlidoja no vienas vietas uz otru. Arī tā var būt. Taču sazinājos ar vietējiem liepājniekiem un secinājām vienu. Izmaiņas ir notikušas. Un izmaiņas ir notikušas tieši 5G ieviešanas laikā. Par to arī šī filma. Mēs atrodamies Liepājā lauku ielas galā. Ja? Šeit ir putnu vērošanas tornis. Ja? Taču, diemžēl, pašu putnu šeit galīgi nav. Mēs redzam, ka tur pa viduci ir gulbi palikuši, bet tie, kuri ir ar mazajiem, kuri vēl nekur nevar aizlidot, pārējie gulbi visi prom. Bet tas, ka šeit ir putnu vērošanas vieta, un putnu te gluži vienkārši nav. Nu jā, un tagad mēs esam atnākuši līdz otram putnu vērošanas tornim, un vērojam viens, divi, trīs ģimenes ar gulbiem. Ja? Faktiski vairāk viņu arī šeit nav. Parasti šeit ir viņu kabies, viņus te baro un cilvēki nāk un priecājās. Tagad ir palikuši vēlreiz uzsveru tikai tie, kas ir ar mazuļiem, jo šie te mazuļi vēl viņi ir tik maziņi, ka viņi nu nekādi vēl nekur neaizlidos. Ja? Līdz ar to savā ziņā, ja tas tiešām ir 5G dēļ, ka šeit vairs nav neviena, tātad vientuļā gulbi, ja, kuri var aizlidot, nu, tad šie te nabadziņi kļuvuši savā ziņā par ķīlniekiem situācijas. Un tāpat redziet, viņi iet prom no pilsētas pēc iespējas tālāk. Nu, tagad vēl viens video, jā, tā tad gulbju ģimene. Jā. Atkal redzam, ka ģimene nav neviena vientuļā. Jā. Reku tālāk otrā pusē var pagriezt kameru. Ir vēl viena ģimene. Jā. Tur gan pludiņš tagad ir virs ūdens, bet nu, to var redzēt, reku mazie gulbēni vēl laikam ir. Un kur tur reku tur to saliņu paņem, redz, tur arī viņi ir aizpeldējuši, bet visticamākais tie visi ir ar mazajiem, jā, jo pagaidām mēs neesam sastapuši nevienu gulbi, kurš te būtu viens pats un tā tālāk, kā jau teicu, kā jau te arī praktiski nav.
Tā, un tagad vienkārši uzskatāms piemērs, jā, tagad es varu atbalstīties pret šo te margu. Agrāk tas nebija iespējams, jo viņas visas bija pilnīgi nobalsinātas baltas, un pat lietus nespēja viņas it kā nomazgāt, to mums te vietējie zina stāstīt. Jā. Tagad mēs redzam, ka praktiski margas visas ir tīras, varbūt kaut kur stūrīšos, kaut kur uz šiem te koka balstiem, jā, ir pa kādam baltumam, bet principā, jā, tas arī ir rādītājs, par kuru derētu aizdomāties, jo pat kājas te, tātad to kāju šeit bijis ievērojami vairāk, jā, un šis ir pierādījums tam, ka tagad viņu te vairs nav. Nu, tagad mēs esam Liepājā pašā pilsētā un nu, pēc iedzīvotāja teiktā, jā, te uz pretējās mājas tātad jumta atrodas šīs te divas antenas, vai tās ir 5G vai nē, mēs to nevaram noteikt, jo viņas vizuāli īpaši neatšķirās, bet katrā ziņā tas video ar tiem putniem, kas te bija tiem zvirbuļiem, jā, kuri te taisīja lielus brīnumus un barā, kas ir neraksturīgi principā tomēr viņiem, jā. Un pēc tam viņi, kā redzam, faktiski pazuduši arī no šeienas, viņi te vairāk nav. Tad tas ir filmēts tieši tad, kad to 5G Liepājā palaida, un ļoti iespējams, ka šīs te antenas arī to izstaroja. Pie tam vietējie iedzīvotāji arī ir sajūtuši kaut kādas izmaiņas. Tas ir un ar vienu no viņiem, kuram ir tā antena tieši virs galvas, mēs parunāsim gan par viņas uzstādīšanu, gan par viņas saskaņošanu. Saki lūdzu, kā konkrēti notika tā saucamā nosacītā informēšana par to, ka šīs te 5 vai 4G kaut vai antenas, ja tās ir 4G, varbūt viņas ir 4 un 5G, ja mēs to nezinām, tiks uzstādītas un kāda bija pārējo arī tavu kaimiņu, teiksim, jūsu iedzīvotāju reakcija uz to? Daudziem bija vienalga. Es, kā jau es teicu, no saimnieciskā viedokļa. No sākuma jau tajā sapulcē izrunāja visu saimniecisko viedokli. Ja? Pa traptalpam, pa pagrabu, pa droriem, pa visu, ja, to visu izrunāja. Un beigās tā īsā formātiņā, ja, būšot antēniņš, viss būs labi. Es uzreiz saku jautāt, es saku, ka mums kāds kaut ko maksās. Ne, mums neko nemaksās. Un es teicu, nu, bet vajadzētu tā kā balsot par preti. Ne, nekas nav tāds tā paredzēts. Tā es sapulcē gudri tur tā izteicās, es sīku, es nevarēšu tā izkomentēt, cik viņi tur ātri atrunājās, un beigās jau tikai uzstādīja. Uzstādīja ļoti ātri, pēc tās sapulcē. Tātad būtībā mājas vecākais šai gadījumā ir pārkāpis šo elektronisko likumu, elektronisko plašsaziņas līdzekļu likumu 16. Pantu, otro punktu, jo īpašniekiem atļauja tomēr bija jāprasa. Tas ir ticis vienkārši informatīvā veidā pateikts būs un uzredzēšanos, kas ir likuma pārkāpums. Sveiks, jā, otrs cilvēks, kaimiņš, jā, kurš gan nedzīvo, paldies Dievam zem tām antenām, viņam paldies Dievam, bet saki, kāda tā tava pieredze ar šo te ir bijusi, jo cik es saprotu, arī es mēģināju kaut ko ar kādu runāt, bet neviens tevi īpaši nav klausījies, jā. Apmēram pusotra mēnesi tā kaut kur precīzi neatceros datumus, bet tas arī laikam nav svarīgi. Centos internetā, latviešu valodā, atradu informāciju par onkoloģiskām problēmām no 5G un tā tālāk. Tur, nu, ošam viss ir slikti un nelabēlīgi. Izprintēju papīrus, aiznesu kā reiz uz sapulce. Sapulce tikko sākās, jā, bija mājas vecākā, sieviete ar brilnēm, jā, bija divi. Kaut kādi augstāki tur, laikam pārvaldnieki, jā, un es centos tos papīrus pasniegt, jā, kad, nu, iepazīstoties, ka tas ir slikti un vispār nekas nav saskaņots. Rezultāts bija vienkārši, tā, iepazīstinājies es ar papīriem, viss, atā, tu šīnī mājā nedzīvo un tev vispār tad nav ko darīt. Fināls ir tāds, svētdien, kad no, bija tā lielā 5G atklāšana Liepājā, jā, apmēram ap 12. Izdevās pat nofilmēt, tā tie ir netīšām, jā. Ļoti liels zvirbuļu bars, nu, es nezinu, cik gabali, bet, nu, milzīgs, tā nekad nebija redzēts mani 5 gadu dzīvošanas laikā, jā. Bija nosēdušies uz šosejas pie garāžām, jā, uz tāda maza lauciņa, jā, tur vienkārši ņegu gāja, jā, putni, principā, jūka prātā. Tad īpašo dienā, ap tiem pašiem 12, varbūt pus 12, varbūt pus 1, gabali, reizes 3, mēģināja ielidot pa tādu, nu, šauru, atvērtu logas praugu iekšā. Tas vienkārši ir dīvaini. Un šodien tā bezdalīga saucamā, jā, pat reāli ielidoja pa logu iekšā virtuvē, pa mazu spraugu atvērtu. Nu, tas nav normāli, man tā šķiet. Saki, Jāni, vai šo te 5 gadu laikā kādreiz tev tie putni ir lidojuši iekšā?
Nekad. Es esmu tur bieži virtuvē sēdējis pa logu, skatījies vispārējais, ir bijuši zvirbuļi tur, baru bariem lido, viss notiekās. Pēc šitā vairāk zvirbuļi faktiski tur uz pāris rokām var saskaitīt, cik viņi tur ir palikuši. Ja? Viņa mājas pusē no šitās svētdienas neesmu redzējis nevienu zvirbuļu baru. Ja? Otrā mājas pusē, piemēram, starp manu māju un antenām ir bijuši nu, tāds neliels bariņš, rats tur, fiks aizlido kaut kur aizspadus. Es dzīvoju Liepājā, no Zaļās Birs nāku, tieši no Liepājas rajona. Un no mana balkonā ir antenas 50-70 metru attālumā, kas pārvada to saucamo 5G internetu. Katru dienu jūtos tāds galīgi noguris, miegains, tamlīdzīgi un vispār nav foršas sajūtas. Tad nu tā, šodien es domāju aizbraukt uz Saldu. Uz Saldu tāpēc, ka man tur dzīvo šobrīd meitene. Un tā kā aizbraukt uz Saldu, pa ceļam izbraucot ārā no Liepājas, vēl viss bija tā kā ok, no rīta pamodos arī vēl bija tā kā ok, nu tāds neliels nogurums, kā jau prenesi, ka pamodies, bet jau braucot uz Saldas puses, izkāpjot ārā Saldu, visu dienu nostaigājis pilnīgi pilns spēks, un nekam ne miegs nāca, ne nogurums nekād, nu varēja staigāt, nostaigāt, un visu laiku, vispār spēks, tā kā zirgam var teikt. Atbrauc atpakaļ uz Liepāju, protams, to sāk tuvoties Liepājai, jau autobusā, sāk jūst atkal jau miegs riktīgi nāk, tā kā gandrīz tik aizmigs klausoties, pilnīgs pilna klapa mūzika austiņās autobusā, izkāpjot ārā arī tāds galīgi miegains šobrīd arī. Es mājās atbraucu un arī nogurums miegs un noteikti tagad es arī iešu gulēt vienkārši. Tāpēc kā reāls nogurums. Tiem, kuri pēc šo visu sižetu noskatīšanās teiks, ka tas jau ir tikai sakritības, ka gulbi ir atgriezušies, daļai starp citu tiešām ir atgriezušies, ka viss ir kārtībā, varu teikt tikai vienu. Jebkuram starojumam, jebkuram skaļumam, jebkurai video, jebkam ir iespējams izdarīt šādi, tātad samazināt starojumu vai frekvenci vai skaļumu, un ir iespējams izdarīt arī šādi, palielināt viņu. Līdz ar to gribētu teikt, ka nedomājiet, ka otrā pusē sēž pilnīgi neko nesaprotoši cilvēki. Protams, novērojot to, ko novērojām mēs, šis te starojums uz kādu brīdi var tikt samazināts. Vai paaugstināts attiecīgi. Ir aizdomas un ir novērojumi, ka sestdienās svētdienā šis starojums pat tiek samazināts. Nu, protams, sestdienās svētdienā neviens jau negrib strādāt. Bet tas, ka kaut kādas izmaiņas ir un tās nav uz labo pusi, es domāju, nav apstrīdams arī pēc šī video noskatīšanās, un atliek tikai domāt par to, ko un kā mēs varam reaģēt uz šo, un kā mēs varam panākt, ka mēs, kā pirmā valsts Eiropā, nekļūstam par izmēģinājumu trusīšiem, kaut kādiem biznesmeņiem, uzņēmējiem, kuri uz mūsu veselības un uz mūsu galvenais apkārtējās vidas un dabas rēķina pārbaudīs, vai kontrolēt var, vai nevar, vai Orwell stāsts ir reāls vai arī nav? Vēl gribētu piebilst, ka ļoti daudzi šie te viedokļu līderi tā saucamie, nesaukšu vārdos, min to, ka ajajai aiz tā stāv Krievijas roka, Kremlini un tā tālāk arī mūsu visticamākais par Kremliniem mēģinās nodēvēt. Tad es gribētu šeit piebilst tikai vienu. Ņemot vērā 5G fantastiskās iespējas, nu, ar mīnuszīmi, protams. Vai tiešām mūs nebiedē fakts, ka, piemēram, Krievijas spiegi, kuri šeit Latvijā tomēr laikam ir, jā, varēs izmantot to, izspiegot katru no mums daudz vienkāršāk, daudz vieglāk, nebūs jāievieš Yandex taksi vai kaut kas tamlīdzīgs, lai saņemt šo te informāciju par to, ko, kurš no mums dara, kurā brīdī un tā tālāk. Vai jūs nebaidaties arī par to, ka šie te pieminētie Kremlini un tā tālāk ar droniem jūs sāks jūs visus apšaut, tanī brīdī, ka jums būs kabatā 5G telefons? Vai jūs neesat aizdomājušies par to, cik izmaksās šādu antenu izvietošana lielākajās Latvijas pilsētās un kurš par to galu galā samaksās? Vai jūs tiešām domājat, ka Latvijas mobilais telefons būs tas,
kurš apmaksās visus šos te brīnumus. Starp citu, ja tas būs Latvijas mobilais telefons, tad jāsaka, ka mēs jau to apmaksājam no savas kabatas, jo Latvijas mobilais telefons, kā mēs zinām, šķiet uz pusēm vai mazliet savādākā attiecībā pieder Latvijas valstī un Skandināvu koncernam Telia Sonera. Šādiem video nebūtu nekādas jēgas un nekādas nozīmes izņemot tikai informatīvo, ja mēs nedotu reālus risinājumus, kā atrisināt radušos situāciju mums vēlamā rūpnē, tātad iedzīvotājiem vēlamā rūpnē. Un mans piedāvājums šajā gadījumā ir ļoti vienkāršs. Biedrība atvērtās pārvaldības partnerība Latvijā ir iesniegusi likuma projektus par tātad referendums liekšņu samazināšanu, jā, kas 2012. Gadā, pateicoties ābaltiņai, tika ieviests, un arī par nekustamā īpašuma nodokļa atcelšanu vienīgajam mājoklim, kur es domāju, ka neviens ne Liepājā, ne vispār Latvijā nebūtu pret šādu likuma projektu. Jā. Ir iesniegusi Centrālajā vēlēšana komisijā, un Centrālā vēlēšana komisija to ir apstiprinājusi. Rezultātā, ja šie te 155 neiespējamie pagaidām 1000 parakstu tiktu savākt, tad mēs varētu atgriezties vienā gadījumā pie 10 000 sliekšņa, kas ir tikai normāli. Un otrā gadījumā atcelt šo te nekustamā īpašuma nodokli vienīgajam mājoklim. Bet, kur ir sāls? Pirmkārt, vēlreiz atgādināšu, kāda ir atšķirības starp mana balss LV savāktajiem 10 000 parakstiem un iniciatīvām. Jā. Redziet, šeit ir starpības starp pārdiņiem iniciatīva un likumprojekts. Ja tiek savākt šie 155 000 parakstu vienu reizi, mums būtu jāsavāc, lai mēs atgrieztos uz šiem 10 000, tad šis likumprojekts automātiski nonāk saimā. Un saimai ir jābalso. Ja viņa noraida šo likumprojektu, automātiski iestājās situācija, kurā tiek tātad izsludināts referendums. Ja var visu reklamēšanu, ja var visu, teiksim, sabiedrības informēšanu un tā tālāk. Maz ticams, ka saima varētu atļauties noraidīt 155 000 pilsoņu vēlmi. Ja? Līdz ar to parasti viņa, nevis parasti, bet ir viens precedents, bijis par Latviju Energo, ja nemaldos 2000. Gadā, kad tika savākti pat 300 000 parakstu. Un saima vienkārši neriskēja iet pret šiem 300 000 un atbalstīja šo te likumprojektu. Tā ir atšķirība. Mana balss LV iniciatīvas saima var noraidīt vienā setā. Kāpēc es par to visu stāstu šinī Liepājas gadījumā? Iedomājieties tagad liepājnieki. Ja jūs iesniegtu šādu telikuma projektu par to, ka 5G eksperimenti uz jums ir jāpārtrauc, tad es domāju, 10 000 parakstu jūs savāktu vienu vakaru laikā vienkārši pašā Liepājā. Šai gadījumā es aicinātu gan liepājniekus, gan arī visus pārējos Latvijas iedzīvotājus savākt šos te, vienreiz šos te 155 000, atcelt slieksni. Tāpēc aicinu visus parakstīties www.latvija.lv/pv par abām abiem likumprojektiem, nevis iniciatīvām. Un attiecīgi tad kopā visi mēs spēsim panākt arī to, ka tāda 5G uz mums neizmēģinās.